Šobrīd Eiropas kodolpētniecības centrā jeb CERN, kas nodarbojas ar dažādiem fizikas pētījumiem, darbojas gandrīz 20 zinātnieki no Latvijas. Divus gadus CERNā strādājis Rīgas Tehniskās universitātes doktorantūras students Andris Potrebko. Vienmēr ir interesējis cilvēkiem jautājums, no kā mēs sastāvam. Un mēs esam rakušies vienmēr dziļāk, un sākumā mēs skatāmies, jā, mēs sastāvam cilvēks, teiksim, no orgāniem, šūnām. Redzam, ka šūna arī sastāv no kādiem organoīdiem, un tur ir kodols iekšā, un, piemēram, kodols, katrs kodols šūnā sastāv no DNS. DNS joprojām nav tas, ko CERNs dara. DNS izrādās sastāv no dažādiem nukleotīdiem. Nukleotīdi ir ķīmiska viela, kas sastāv no ātomiem. Un atkal ātomi, ja mēs piezūmojam vēl tālāk, tie sastāv no kodola un elektronu, kas viņu apkārt. Šajā brīdī mēs jau nonākam līdz kodola fizikai, kvantu fizikai, kuru pētniecība ir CERN uzdevums. CERNs pēta lūk to, kas atrodas ātomu kodolos, tur ir protoni un neitroni, un tad tās divas daļiņas, kas ir tur, viņas izrādās arī sastāv no daļiņām, kas ir kvarki. Jo dziļāk tiek pētīts un izprasts, kā tas viss strādā, kā mēs un pasauli ir veidojusies, jo tam pēc tam parādās plašāks pielietojums. Andris Potrebko stāsta, ko viņa kopā ar citiem zinātniekiem veiktie pētījumi, tajā skaitā lielajā hadronu paātrinātājā, dos zinātnē nākotnē. Mans pētījums varētu palīdzēt fiziķiem atbildēt uz vienu no neizskaidrotiem jautājumiem par mūsdienu fiziku, un tas ir, kāpēc tas, ko mēs redzam, pārsvarā sastāv no vielas. Jo izrādās arī tāda antiviela, un pēc mums fiziķu intuīcijas un loģikas, ja pasaulē būtu tikpat daudz vielas un antivielas, mēs nevarētu pastāvēt. Tad šis ir būtībā jautājums par to, kāpēc visums ir tāds, ka mēs varam pastāvēt. Savukārt viņa kolēģis CERNā Kristaps Paiskis pēta kaut ko tādu, kas ne visiem asociējas ar CERN, proti viņa pētījuma virziens ir tuvāks medicīnai. Ja šo tehnoloģiju lielo hadronu paātrinātāju iedomājamies, samazinam, kad tas 400-420 reizes, tas ir kaut kas, ko mēs varam redzēt slimnīcās Vācijā, Austrijā, mēs to varam pielietot vēža ārstēšanai ar daļiņu terapiju. Mans pētījums ir tā kā virzienā, kā apvienot divas interesantas jaunas pieejas vēža ārstēšanai, iet uz jaunu daļiņu veidiem, ko mēs varētu izmantot vēža ārstēšanai, turklāt to darīt ļoti, ļoti ātri. Tās varētu būt vēža apstrošanas procedūras, kas notiek nevis minūžu, bet milisekunžu laikā pēc iespējas mazāk traumējot veselās šūnas. Pēc pētījumiem CERNā zinātnieki atgriežoties Latvijā ne tikai šeit atved jaunas zināšanas, bet kaļ arī lielākus plānus. Tā ilgtermiņa ideja ir atvest šo tehnoloģiju uz Baltiju kā vienotu centru visām trim valstīm, kur mēs varam nodarboties ar zinātnisko pētniecību, kur mēs varam arī nodrošināt, tā teikt, nākotnes līmeņa vēža ārstēšanu. Tā, protams, ir ļoti ambicioza ideja, bet zinātniekiem no Baltijas valstīm ir liela deksme šo patiešām realizēt. Uldis Birziņš, Kārlis Kempels, Latvijas televīzija.